Jau 12 gadus jauktais kūris Viesīte ir diriģentes Lienas Grīnhofas rokās un šogadu laikā kūris piekop dažādas tradīcijas. Tradīcija mums jau ir tā, ka reiz nedēļā trešdienās, 7:00, mēs jau 12 gadus mūsu vadībā tā tiekamies. Un tad mēs veidojam, es varētu teikt, kā pašu pirmo, mēs veidojam tādu kora kolektīvu, kā tādu stipru vienību. Mēs ļoti daudz risinām savstarpējas kaut kādas lietas, kas rodas tur vai neskaidrības vai kā. Mēs svinam svētkus, dzimšanas dienas, vārda dienas un citas svētkus, mēs makšķerējam zīvis. Tā ir mūsu tāda sadzīve, ko es arī gribētu likt priekšplānā, jo koras ir tāda draugu kopa, kas ir sanākuši kopā un viņi savu brīvajā laikā izpilda dažādu mūziku un ar to gan paši gūst prieku, gan dot citiem. Jubilejas koncertā kā galvenais viesis bija ieradies dziedātājs Normunds Rutulis, jo daudzu gadu garumā kuris iestudēja dažādas koncertu programmas ar populāriem latviešu māksliniekiem. Kā šodien mēs iestudējām jubilejas programmu, vēl papildus klāt ar dziedātāju Normundu Rutuli. Pirms pāris gadiem mums bija mīlestības dziesmu programma kopā arī ar dziedātāju Daini Skuteli. Tātad mums jau ir šādas, tad pirms gada mums bija ar trīs koriem kopā programma garīgās dziesmas adventa laikā. Tad mēs sabraukājām nedaudz dievnamus un arī kultūras namus un sniedzām tādu brīvu piekļuvi garīgai mūzikai, kā to koris redz, kā to redz mēs, arī mūsu bērni, visi kopā darījām. Tradīcijas mums ir šeit tad kaut kur aizbraukt pie draudzības kolektīviem, uz Jelņelgavu, uz Ogri, mums uzaicina uz Tallinu, sanākam, sadziedam, dzied visi paši savu priekam. Kora viesīte otrā diriģenta un kormeistara pienākumus pilda Reinis Grīnhofs, kura pašdiriģētais koris no Jaunjelgavas bija ieradies apsveikt un uzstāties kā sadraudzības koris koncertā. Tā ir nu sagadījies, ka mēs ar diriģentu esam vīrs un sieva, un tas ir ļoti normāli, ka es, kā saka, tīri, mēs kā ieplānojām to mūsu kolektīvu sadraudzību, jo mēs tāpat atrodamies vien un tādī pat koncertā kaut vai ar vienu kori. Esot, un tad es domāju, ka var savienot spēkus. Dziedātājiem vienmēr ir tāda labāka sajūta un pacielāts garstāvoklis, ka viņi var sadziedāt kopā. Kuris un diriģenti jubilejas koncertam gatavojās vairākus mēnešus, lai skatītājiem un viesiem sniegtu muzikālo baudījumu. Mēs jau no agra, tā teikt, rudenī jau sākām gatavoties, mums jau bija programmiņa izstrādāta un katru trešdienas vakaru tikāmies un mēģinājām. Kora dalībnieki ir lepni par sasniegto un lepojas par saviem diriģentiem. Kāds mums ir koris? Prieks trešdienās iet uz kori. Tās divas stundas pavadīt kopā. Kāda atmosfēra mums valda? Humoru pilna. Ne tikai dziedam, mēs jautri uzdziedam. Es teiktu, ka tā ir ļoti jauka doma biedru grupa, jo tā kopējā ideja un kopējā doma, ka mēs dziedam korī un gribam dziedāt korī, es domāju, ir tas vienojošais. Un Lienīt, mēs viss koris esam par tevi un mēs tevi ļoti, ļoti mīlam. Koris Viesīte radīja klausītājiem un skatītājiem dažādu emociju gammu, kas lika pasmaidīt tik vienam. Jā, pēdējā brīdī mēs ieraudzījām, dienu atpakaļ divas draudzeni paziņoja, saka, o, Normunds Rutulis, kora koncerts. Man jābrauc, nekā nevaina. Atbraucām, jūtamies ļoti labi apmierināti, priecīgi par tik sirsnīgu notikumu. Nu, iespaidi katrā ziņā ļoti pozitīvi, koncerts patika, ja, un nebija tāds ne garš, ne vienmuļš, ja, un tāds ļoti labs, un tik tiešām skatoties uz koristiem bija liels prieks redzēt, ka viņiem šīs tāds spīd, ja, un katrā ziņā arī zālē cilvēki bija ļoti gandarīti. Skatītāji un viesi sveica koris skaistajā dzimšanas dienā un novēlēja pašus skaistākos un sirsnīgākos novēlējumus turpmākajā kora darbībā. Es novēlētu korim, lai koncertus būtu ne tikai jubilejas koncerti, bet katru gadu koncerti, jo es domāju, ka skatītājiem ļoti patika. Un vienmēr uzaicinātu kādu tādu populāru Latvijā zināmu mākslinieci, kā Rutuli. Ilgus skaistus gadus dziedāt, mīlestību visās jomās, veselību, ko vēl, un naudu, lai piešķirtu
lai vadītāji neaizietu prom. Nu, ko var novēlēt korim? Skanīgu dziesmu, lai viss izdodas, lai izdodas šis brauciens uz Igauniju. Katrā ziņā, lai ir prieks nākt kopā, un tad jau tas koris katrā ziņā ilgi dziedās un ilgi pastāvēs. Kora turpmākais mērķis ir dziedāt savam priekam un doties koncertūrēs pa visu Latviju un ārpus tās, lai dāvātu pozitīvas un neaizmirstamas emocijas klausītājiem, kā arī turpināt veidot koncertu programmu ar Latvijā zināmiem māksliniekiem. Nu, man liekas, labāks vārds kā ģimene nav, ja tajā ir atvērtas un brīvas attiecības, tas jau arī ir tas labākais. Un mēs tiešām jūtamies kā ģimene, un man būtu ļoti smagi iedomāties, ka turpmāk mēs nevarētu tā tikties un kopā darboties, jo jā, mēs esam izveidojuši vienu spēcīgu komandu.